Tikmēr Saeimas budžeta komisijā uz priekšu virzās darbs pie likuma grozījumiem hipotekāro kredītu ņēmēju aizsardzībai. Savukārt Finanšu nozares asociācija pauž bažas, ka politiķi izplatot populistiskus mītus un šāds mēģinājis politiski regulēt cenas finanšu sektorā varot novest pie bīstamām sekām. Precīzāk par nozares paustajām bažām jautāsim Finanšu nozares asociācijas pārstāvim Jānim Brazovskim, kurš mums pievienojies studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Brazovskis kungs. Finanšu nozares asociācija apgalvo, ka politiķi izplatot mītus par šo likumu grozījumu ietekmi vienkāršā valodā, tad paskaidrot, kas te ir par mītiem un kas tad īsti nav labi ar šiem grozījumiem patērētāja aizsardzības likumā. Jā, paldies. Pirmkārt, paldies par uzaicinājumu. Otrkārt, sīkumos šos mītus tiešām mēs izskaidrosim jau šodien man kolēģi pulkstens desmitos. Un tad īsā versija tagad skatās. Tā ir īsā versija, ko mēs tagad. Par mītiem runājot, pirmkārt, jāsaka, ka, protams, mēs arī visi, ik viens dzīvojam šajā valstī, un mēs esam saskārušies gan tur ar cenu paaugstināšanu, gan enerģijas cenu paaugstināšanu, gan, protams, arī par maksājumiem par kredītiem visi ir saskārušies. Un, protams, ik viens no mums sagaida, ka kāds no šiem maksājumiem samazināsies. Un laikam bankas un šie kredīti, nu, tas ir kaut kas tāds vienkāršākais, ko var redzēt un uzreiz izdarīt. Savukārt, mūsu prāt ir ļoti svarīgi, ka šis palīdzība, ja tiešām tāda ir nepieciešama, tad tai jābūt mērķētai. Savukārt, tas, kas šobrīd ir saimā, to nekādā veidā nevar nosaukt par mērķētu atbalstu. Tas ir tāds cenu regulējums pa perimetru visiem hipotekāriem aizņēmējiem pareizāk, un mūsuprāt, tam būs tiešām ilgtermiņa sekas, gan ekonomiskas, gan arī juridiskas. Bet tie likumā taču ir kritēriji, kas varēs pretendēt uz šo atbalstu, vai tie kritēriji, jūsuprāt, ir nepietiekami? Kritēriji, mūsuprāt, nav pietiekoši skaidri un mērķēti, jo mēs ar šiem kritērijiem nekādā veidā nepalīdzam varbūt tiešām tiem, kuriem šī palīdzība visvairāk ir nepieciešama. Proti tiem, kuriem tiešām ir kādas grūtības ar maksājumiem. Ja mēs paskatāmies uz statistiku, tad mēs kādu nozaru kā tādu, un visu laiku jau tiek sniegts atbalsts, un to mēs uzsveram, ka nav tā, ka mēs esam pret atbalstu, vai atbalsts netiek sniegts. Viņš visu laiku tiek sniegts, viņš sniegts mērķiecīgi dažādos veidos, gan samazinot procentu likmes, gan pamatsummas atliekot. Un mēs pēdējos mēnešos esam izskatījuši kādus divus pēdējos mēnešos 3,5 tūkstoši iesniegumus. Un ja mēs skatāmies no šiem 3,5 tūkstoši iesniegumiem, tad nevis procentuāli, bet pēc skaita, tiešām maksātspējas grūtības ir bijušas 57% maisaimniecībā. Un vispār, ja mēs paskatāmies uz šo, mēs esam kopā šajā valstī 800 tūkstoši strādājošie, kas pelna. Un ja mēs skatāmies uz kredītiem, tad tādiem ir tikai 14% no mums strādājošajiem. Asociācija arī minējusi, ka šie likuma grozījumi ir pretrunā ar Eiropas centrālās bankas prasībām. Varbūt varat minēt ar kādām tieši, un vai tas rada kādus tiesvedības riskus? Jā, paldies. To, ko mēs jau ko es sākumā teicu, mēs visi redzam, ka ir inflācija. Eiropas centrālā banka, kā daudz citu valsts centrālās bankas, cīnās ar šo inflāciju. Cīnās ar procentu likmu paaugstināšanu. To es gribēju arī vēlreiz uzsvērt, ka procentu likmi šobrīd nav tā, ka ir pacēluši bankas. Mēs savu pievienoto likmi neesam pacēluši. Tas ir tikai un vienīgi saistīts ar Eiriboru, kas savukārt ir saistīts ar šo cīņu ar inflāciju. Ja mēs savukārt mēģinām kādā veidā sniegt tādu plašu un nemērķētu atbalstu, tad tas nozīmētu to, ka atkal mēs nu, kādā veidā padarām grūtāk šo cīņu ar inflāciju, jo vienkārši atbrīvojās naudas masa, ko var izmantot citiem mērķiem. Un tādā veidā arī Lagardes kundze ir norādījusi arī pēc pēdējās ECB sanāksmes, kur netika paaugstināts bāzes procentu likmes, ka ar dažādiem atbalsta mehānismiem, ja valdības turpinās dažādās valstīs dažādu atbalstu sniegt, tad šī cīņa ar inflāciju var ieilgt. Ja, bet ir konkrēti piemēri no cilvēkiem, kad kredīti ikmēnešu maksājums, kas ir bijis 500, tagad ceļoties gan Euribor, gan bankas likmēji pieauga līdz 800. Vai tas, jūsuprāt, ir adekvāti? Ja, ziniet, mēs pievērsīsimies skaitļiem. Ja mēs paskatāmies tomēr mūsu vidējā portfelī pēdējos 7 gados, ja mēs skatāmies tā kredīti, kad 50% no šiem izsniegtajiem kredītiem nepārsniec 50 tūkstoši. Līdz ar to šie maksājumi
kā nu kurā gadījumā, bet ļoti svarīgi, kad mēs sniedzam atbalstu, jo mēs sniedzam atbalstu uz īsu laiku. Bankas, ja sniedz atbalstu, mēs samazinām procentu likmi. Tas ir uz visu šo 15-20 gadu periodu, un tie ir vairāki tūkstoši. Ja mēs sniedzam kaut kādu procentu likmi, 1% apmērā uz gadu, nu, tie ir daži simti. Bet, ja mēs pievēršamies skaitļiem, tad nu, es arī ieskatījos SEB grupai šogad pirmajā pusgadā pēļņa Latvijā bija 82,4 miljonus, Svedbank 202 miljonu eiro, tas gan 9 mēnešos, bet par 121 miljonu vairāk nekā pērni, jau 2,5 reizes vairāk nekā pērni šajā periodā. Luminor pirmajā pusgadā 113,4 miljonu ar 2,6 reizes vairāk nekā pērni. Es ceru, ka es nekļūdījos kādu šajos skaitļos. Vai šis pēļņas fona bankas tomēr nevarētu izredzēt arī kādu lielāku solidaritāti pret saviem klientiem, papildus vēl tiem sākumiem, ko jūs jau minējāt par atbalšiem? Par pēļņu runājot, man liekas, svarīgi ir uzsvērt, ka mēs esam ļoti ciklisks biznesa, kapitāli ietilpīgs biznesa. Un šādas reizes, kad ir, kā jūs minējāt, šādas pēļņas, nu, pirmkārt, tas nav uz ilgu laiku, un arī reti, kad tā notiek, kad kāds konkrēts aktīvs, konkrēts preču šajā gadījumā nauda ir tā cenā cēlusies. Runājot par atbalsta pasākumiem, jā, nu jau šie atbalsta pasākumi tiek īstenoti. Vēl man gribētos pateikt, ka arī īstenojot mūsu darbu, mēs arī procentu likmes par depozītu noguldījumiem paaugstinām. Un, ja jūs paskatieties, tad Latvijā sevišķi pa dažiem produktiem, kas ir par atlikumiem kontos, nevis kas ir termiņa noguldījumi. Šīs procentu likmes, ko mēs maksājam mūsu klientiem, pat ir viens no augstākajām Eiropā. Tā kā šī pārnese mūsu peļņas notiek arī uz klientiem. Un atbalsts, jā, nu, mēs sniedzam šo atbalstu, sniedzam tieši tādu atbalstu, kāds ir nepieciešams pēc šiem iesniegumiem, jo nevienmēr tā jau ir procentu likme. Dažiem ir svarīgi varbūt tieši pamatsummas atlikšana, nevis procentu likmes samazināšana. Un tāpēc mēs arī uzstājam un turpinām to darīt, ka tas ir individuāls mērķēts atbalsts. Un ikvienam, kurš jūt, ka šis atbalsts ir nepieciešams, mēs aicinām vērsties pie sevis apkalpojušās bankas. Bet kā vispār redzētu risinājumu visai šai situācijai? Turpināsiet uzstāt, ka šie likuma grozījumi nav atbalstāmi vai kādus priekšlikumus sniegsiet? Mēs jau esam pauduši, ka šāda likuma grozījuma nav atbalstām, un arī mēs esam pauduši, ka ar redakcionāliem vienlabojumiem šos likuma grozījumus nevar uzlabot. Šeit ir nepieciešams tomēr nāk kopā un vienoties par kaut kādiem citiem mehānismiem, daudz mērķētākiem mehānismiem, kas tiešām sasniedz tos, kuriem šis atbalsts ir visvairāk nepieciešams. Un ja likuma grozījumi tiks pieņemti, vai plānojat tiesāties? Ja likuma grozījumi tiks pieņemti, mēs esam tā, likuma paklausīgi. Likums ir jāpilda neatkarīgi no tā, labs vai slikts, patīk vai nepatīk. Bet, protams, ka mēs, kā ikvienam ir tiesības, un mēs izvērtēsim arī šīs iespējas šo likumu gan apstrīdēt no satversmības viedokļa izskatīt, gan arī, protams, ir jautājumi par to, kā tas atbilst ārvalstu investoru aizsardzībai. Šķiet, ka diskusijas gan Saeimas budžeta komisijā, gan kuluāros vēl būs karstas. Paldies jums šodien par sarunu. Paldies jums.